rīkojumiem vai lēmumiem policija pārkāp satversmes pirmo pantu, kur ir noteikts varas dalīšana. Un nevienam izņemot kā tautu nav tiesības grozīt satversmes pirmo pantu un līdz ar to arī Saeima nemaz nedrīkst deleģēt kādas pilnvaras, jeb kādai citai, arī ieskaitot ministru kabinetam, jo ar zemāku juridisku spēku likumu pantu par valsts statusu nemaz nevar grozīt. Protams, zemāk, tā ir kur saku, par ko? Nu nevar Saeima deleģēt nekādas pilnvaras ministru kabinetam. Nevar? Nevar, nevar. Tas ir pirmais satversmes pants? Nē, nevar. Bet nevajag, nav vajag tik satversmes. Viņi īstenībā nevarēja neko deleģēt. Un uz satversmes tiesu varat man nesūtīt, jo satversmes tiesas kompetencē nav izlemti jautājumi par valsts statusu. Jo pirmais, otrais pants satversmē ir pakārtoti tādam dokumentam, kā deklarācija par Latvijas valsts statusu no 1920. Gada 27. Septembra. Un satversmes tiesa diez vai, kad drīkst lemt par mainīt valsts statusu. Tas būtu viens. Šos te atzinumus visus, ka tie ne pirmais, otrais, trešais, ceturtais, sestais un 77. Pants ir publicēta valsts prezidenta kancelējas mājas lapā 2012. Gada 17. Septembrī. Konsulāro tiesību komisija ar atsaucēm gan uz augstāko tiesu, gan uz satversmes tiesu. Tālāk, rīkojoties uz ministru kabinetu noteikumu pamatu, policija pārkāp satversmes tiesas spriedumu numurs 2007.10.01.02, 4. Nodaļa, sākot 31. Punktu. Kur arī ir teiks, ka tikai tauta var grozīt pirmo pantu, un ja ir notikuši antikonsāli grozījumi, tad katram pilsonim ir ne tikai tiesības, bet arī pienākums neievērot antikonsonālus grozījumus. Katra pilsoņa pienākums ir atjaunot konsulāro kārtību balstī. Arī tiesas pienākums tas būtu. Nu, trešais ir, kā ir noteikts arī likumā par policiju, 4. Pantā, ka policijas darbības tiesiskais pamats ir Latvijas Republikas satversme, arī tiesas. Tiesiskais pamats būtu tā kā Latvijas Republikas satversme, bet atverot likumu LV, kam ir tikai informatīva nozīme, un arī 93. Gada publikācija Latvijas vēstnesī, kam bija tajā laikā tikai informatīva nozīme. Es redzu virsrakstu Latvijas Republikas satversme, lai gan 1922. Gadā, 4. Aprīlī, 5. Sesijā, 33. Sēdē satversmes sapulce nolēma nosaukumā strīpot vārdus Latvijas Republikas satversme. Jo Latvijas oficiālais nosaukums kopš 1920. Gada, 18. Gada, kad Latvija proklamēja, kā tas arī izriet no deklarācijas par valsts statusu, un kā tas ir redzams arī 1920. Gada 15. Augustā, ja nekļūdos, ka Latvijas oficiālais nosaukums ir Latvijas Demokrātiskā Republika.
miera līgumu ar Padomju Krieviju noslēdza Latvijas Demokrātiskās Republikas vārdā. Tātad visi dokumenti likumos LV, Latvijas vēstnesī un kur ir atsauce uz kaut kādu mistisku Latvijas Republikas satversmi, tas ir viltojums. Jo, ja jūs noraidat šo te pierādījumu, ka tāda nosaukuma nav Latvijas, ka tas ir oficiāls nosaukums Latvijas Republikas satversmi, jūs arī uzreiz oficiāli noraidat to, ka tāda satversme vispār ir pastāvējusi. Tā kā citu pierādījumu arhīvā nav, ka satversme vispār kādreiz tika pilnā apjomā apstiprināta. Jo arī šeit ir redzams, ka kā visi apgalvo, ka ir pirmā daļa, otrā daļa satversmei, ir pilnīgs muļķības, jo kā redzat, strīpot vārdus pirmā, otrā daļa un tā vietā likt astotā nodaļa. Ir viena daļa no astoņām nodaļām. Un 5. aprīlī satversmes teksts tika noraidīts pateicoties Latgales deputātiem, kuriem nepatika, ka tika izņemti divi panti ārā no satversmes par Latgales autonomiju un par latgaliešu valodu kā valsts status. Tā kā atsaukties uz kaut kādu likumu LV un Latvijas vēstnesi galīgi nekorekti, jo tāds dokuments nekad nav pastāvējis ar tādu nosaukumu. Un ja jūs man pierādat pretējo, ka ir tā satversme, nu tad tie uzskaitītie panti negrozāmie, kuri ir tikai tautas pārziņā, un nevienam nav tiesību lemt ne Levitam, ne Bordānam, ne satversmes tiesai, tikai tauta. Un grozījumus tajos pantos var pieņemt tikai obligatoriskā referendumā. Tas ir Kārļa, profesora Kārļa Dišlera teiktais. Tālūk, nu, cerams, ka es īsti pateicu un visiem saprotami. Par satversmi, mazliet, ja jau Straumīšu kungs ir izteicies tik plaši un tā, tad mums iestādes viedoklis ir tāds, ka tā satversmi ir Latvijas tautas sabiedriskais līgums, ar kuru Latvijas tauta apņēmusies ievērot satversmi. Un te viņš norāda, ka tikai tauta varēs lemt par satversmes spēkā stāstumos. Nu, ja? Un tauta ir izlēmusi. Kad? Tauta to sen ir izlēmusi. Kad? Neziniet, kad? Un pastāvēt atbilstoši satversmē noteiktēm, ka arī atzīt satversmē noteiktās valsts varas un tās pieņemto lēmumu legitimitāti. Otrs vēl, ka Latvijas satversme ir Latvijas tautai piederošās satversmes varas akts, kas juridiski nostiprina Latvijas valsts iekārtu un tās tiesisko sistēmu. Satversme ir normatīvais tiesību akts ar augstāku juridisko spēku Latvijas tiesiskajā sistēmā. Citiem likumiem un normatīviem tiesību aktiem ir jāatbilst satversme. Tad pārvaldē šeit tā izskatāmu lietu nesaskata, ka izdotie ministru kabineta noteikumi būtu neatbilstu satversmei. Un vēl piekrītam arī Straumīša kungam teiktajam, ka policijas darbības tiesiskais pamats ir satversme, starptautiskie līgumi, citi Latvijas Republikas likumi un normatīvi akti, jo tie nu, ir jāievēro mums, ja tie nav pretrunā ar Latvijas Republikas likumiem. Tad lūk, iestādu šādu neatbilstību nesaskatu. Tas ir iestādes viedoklis, un mēs pie šī arī paliekam citu viedokļu pārvalda nesniegs, kā vienīgi to, kas ir lēmumā norādīts. Un viss. Paldies!
Paldies. Vai procesa dalībniekiem būs jautājumi iestādes pārstāvēs Trālmīša kungs lūdzu? Protams. Iestādes pārstāvēm jautājums. Es atsaucos gan tikai uz vienu satversmes tiesas spriedumu, ja? Bet vai satversmes spriedums numurs 2007-0409 jums ir zināms? Es vispār šo zināms, es viņu esmu izlasījusi. Esmu kuru tieši? Pirmo, ko jūs norādījāt savā sūdzību, iesniedzot sūdzību, esmu izlasījusi, jā, bet es nesaskatu, kā šis te spriedums varētu būt attiecināms uz šo Nē, es jums patreiz citu spriedumu nosaukt. Viss tā ir mana atbildījums. Pieņemiet to vai nepieņemiet, tā ir jūsu. Paldies. Satversmes tiesas spriedumā 2007-0409 satversmes tiesa atsaucās uz tiesību zinātnieku Dītriha Andreja Glēbera piešķirt ministru kabinetam tiesības likumdošanas jomās, kuras satversmē nav paredzēts, nozīmē jau likumdevēja un izpildvaras funkcijas. Tas ir satversmes tiesas spriedumā. Kāds būs jūs jautājums iestādes pārstāvē? Vai jums ir pret šo satversmes tiesas spriedumu kaut kas? Kā var jaukt likumdevēja un izpildvaras funkcijas kopā? Neatbildēšu šo jautājumu, jo uzskatu, ka tas nav pie lietas piedrīgs. Tātad pirmais pāns, kurš ir negrozāms, neaizskaramais, jums, jūs drīkstat viņu pārkāpt, sanāk. Tā jums neteicies tāds pārskāpties. Es to jautāju. Vai pirmo satversmes pāntu, kurš ir negrozāms, tikai tautas ziņā viņš ir, vai kāds cits viņu var grozīt? Lūdzu, iestādes pārstāv, ja vēlaties, varat atbildēt. Es neatbildēšu. Man būs jautājumi iestādes pārstāviem. Viņi ir ļoti gari un plaši runāja par tādu lietu kā par satversmi. Man ir jautājums, vai jūs esat kādu reizi dzīvē viņu redzējusi? Ties norēdu šo neattiecās uz lietas izskatīšanu. Vai kaut reiz esiet arhīvā dokumentiem iepazinišies? Arī norēdu neattiecās uz lietas izskatīšanu. Neattiecās, nevar runāt par to, ko nav redzējis, nezinu. Jums ir jautājumi vēl saistībā. Ir jautājums. Vietu, kāds normatīvais regulējums regulēja masku nēsāšanu? Noteikumi, kas bija izdoti. Kabineta noteikuma numurs 662 epidemioloģiskās drošības pasākuma COVID-19 infekcijas izplatīšanu ierobežošanu. Satversmē, ar kādiem normatīviem aktiem var ierobežot cilvēku tiesības? Neatbildēšu šo jautājumu. Nu skaidrs. Tikai likumi. Izskanēja viedoklis no iestādes par to, ka satversmē ir valsts un tautas līgums. Pareizi tev teicu? Jā, jūs mani jūs... Es jau te tiesā atnāca te semečs lobi. Nu tad vēlreiz, man atkārtot jautājumu. Es neatbildēšu uz jūsu jautājumu. Satversme ir Latvijas tautas sabiedriskais līgums, ar kuru Latvijas tauta apņēmusies ievērot satversmi. Pagaidiet, kā neatbildēsiet? Nu kā? Neatbildēšu uz jūsu jautājumu. Es esmu savus argumentu izteikus un visu un vairākas nekādas atbildes uz sastībā ar satversmi. Un, Tas neatiecās uz izskatāmo lietu, nesniegšu. Nu, tad jūs melojāt, izsakot to, ka satversme ir valsts un tautas līgums. Uz tā pamata man bija jautājums, vai jūs šādu līgumu esat redzējuši? Pirmais jautājums. Otrais, vai tāds līgums var stāties spēkā bez tautas nobalsošanas? Ja jā, kad tāda ir bijusi? Precīzi.
Kad ir bijis nobalsošana? Pas atkaisa. Līgums. Jūs necāt, ka ir līgums. Jums iestādes pārstāvi jau paskaidro, ka viņa vairs pat satiecas uz piemērojumību nesniegs un tas būs. Es... Iestādes tiesības.